Re, viss ēters ir te! Ap 1510. Gadu Rīgā Daugavas krastā parādījusies koka skulptūra Lielais Kristaps, milz vīrs, kuram uz pleca mazs puišelis, bet rokās gaismas laternu un garu nūja. Skulptūra atrodas Rīgas vēstures un kuģniecības muzejā, tās kopija Daugavmalā. Un pašlaik vēl viena statuja ir kinoteātrī Splendid Palace, tur atklāts 28. Nacionālais filmu festivāls. Šokar uzmanības centrā bija jubilārs Jānis Streičs un no kinosvētkiem Andrejs Valmārs. Mūspusē rudenī kinofestivāli birst zemē kā āboli. It kā nebūtu citu gada laiku un iespēju. Tas gan neatiecas uz Nacionālo filmu festivālu Lielais Kristaps, kas tradicionāli atbilstoši rudens ražā. Ja agrā kino barums tika ievākts reizi divos gados, tad no 2014. Gada kino maijs tiek piepildīts katru gadu. Ja pagājušajā gadā bija milzīga dokumentālā kino dominante, tad šogad ir trīs ļoti spēcīgas spēlfilmas. Protams, tas kinofestivālu padara par notikumu, visu saliekot pa kvalitātes plauktiņiem. Ir tiešām labas filmas, kas ir ieguvušas starptautisku atzinību un tiešām ir prieks un gandarījums par to. Un tas, ka festivāls notiek katru gadu tagad, tas nozīmē, ka kino nozare ir dzīva, kino nozare ir atdzīvojusies un ar perspektīvēm un ar ļoti labu tādu šodienas un ar ļoti labu nākotnes sajūtu. Un ka šinī kinoteātrī nevis tur, kur smaržo pēc popkorna, ja? Jā, mēs esam atgriezušies mājās. Šoreiz nevis kinofestivāla noslēgumā, bet jau tā atklāšanas vakarā tika pasniegta balva par mūža ieguldību. Kultūras ministra Dace Melbāde to pasniedza Jānim Streičam. Kad Dievs izdzinā cilvēks no paradīzes, viņš teica, tev būs baigas viedros strādāt un nebūs lēts redzēt to darba augļus. Es esmu tas izredzētājs, kuram dot laime redzēt to. Un kinofestivāla programmu atklāja Jāņa Streiča 1983. Gadā uzņemtā filma Svešās kaislības. Filma restaurēta, beidzot ieskaņota latviešu valodā. Kinokritiķi un pats kinorežisors uzskata, ka tā ir viena no viņa labākajām filmām, bet ne populārākajām. Viņa ir smagajā, tur ir smags periods. Nu, kā var tā filma būt populāra? Tur maz jautrības, tur ir... Kā viens teica, tas uz traģēdijas sliekšņa, drūms laiks Latvijas vēsturē. Varbūt šodien sapratīs labāk ceru. Man prieks, ka tie jaunieši, kas filmu atjaunoja, ka tie viņi gāja pie sirds pa brīdumu. Nesen aptaujā par iedzīvotāju vēlmēm kultūras pasākumu izvēlē 56% izteicās par teātri. Un tikai 1% par kino. Varbūt arī tāpēc šā kinofestivāla devīze ir ieskaties. Andrejs Valmārs, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.